Šogad aprit 50 gadi, kopš tika laists klajā Ilzes Indrānes romāna Lazdu Laipa pirmais izdevums. Par godu jubilējai ir uzsākts darbs pie Lazdu Laipas romāna prototipa atjaunošanas. Kopš laika, kad Lazdu Laipu šķērsoja Ilzes Indrānes romāna varoņi, ir izmainījusies gan pati mīlestības graviņa, gan tiltiņš pār līkumaino Madonīti. Toreiz rakstnieces radīto tēlu laikā upītes līga ceriņu un lazdu puduros, pavasaros te ziedēja visbuļi un gleznainā vide tā vien rosināja romantiskām izjūtām un varbūt arī skatījumam uz dzīvi. Visi tie varoņi tepat Kalna skoliņā ir mācījušies. Te visapkārt bija ievas. Ceriņi, kur meklēt laimi, bija lazdas, un tā bija romantiskā tikšanās vieta. Un tāpēc mums, kā latviskās vērtību glabātājiem, šo vietu vajadzētu veidot kā romantikas un jaunības simbolu. Jo nevienā pilsētā, manuprāt, nav simbola mīlestībai un jaunības romantikai. Un ja te vēl izveidos tās atjaunos stādījumus, paplašinās, tā tiešām mēs būsim pazīstami ne tikai ar Lazdu Laipu, bet arī kā jaunības pilsēta. Jo pilsētā, es domāju, ir jauniešu daudz un visiem gribas. Mums katram dzīvē ir bijusi sava Lazdu Laipa. Un ne katram varbūt pie tās Lazdu Laipas izdodas aizbraukt, aiziet, un tā būtu tāda satikšanās vieta. Uzsākot darbu, ieceres īstenotāji ņēmuši vērā autoras ieteikumus, kādai vajadzētu izskatīties Lazdu Laipai, dabiskai kā mīlestība un riskantai kā drosmei. Pamatā noteikti ir pašas autoras man veltītie vārdi un tādi kā vēstuli, ko viņi man nodeva. Un tur tie atslēgu vārdi bija, kad takai Laipai jābūt dabiskai un riskantai. Nu, līdz ar to arī... Teiksim, tā kompozīcija un visi tie materiāli, kas ir pielietoti, ir ļoti nu, tā kā atbilstoši šai situācijai. Ja, tas ir akmens, tas ir koks, un tas nav vienkārši koks, teiksim, kaut kā labi apstrādāts, bet tie ir, kā autori saka, vētrā gāsti koki, kas ir pamatā jaunajam tiltiņam. Tie ir varbūt neapēvēlēti, varbūt netik skaisti, simetriski nostrādāti dēļi, kas kalpos par laipas to pašu, teiksim, sagumu. Lazdu Laipa ir laikmeta simbols vairākām madoniešu paudzēm. Tā ir kultūrvēsturiska nozīme, tāpēc idejas iniciatori uzskata, ka tā var atzimt arī kā satikšanās vieta nākamajām paudzēm. Visi, kas atbrauc uz Madonu, grib redzēt, kur ir tā Lazdu Laipa. Diemžēl mums skolā vairs nemāca Ilzes Indrānes romānu Lazdu Laipa, bet mūsu paudzes, mūsu senču paudzes ar to ir izaugušas. Un es zinu, ka svētdien tepat būs skolas vienai klasei satikšanās, un noteikti viņa nāks uz Lazdu Laipu, jo vasarā ejot caur šo parku, bieži vien varam redzēt grupiņās skolēnus, kas mācījušies, kas gribas atgriezties savā jaunībā. Mēs zinām, Latvijā pazīstamas satikšanās vietas laimas pulkstenis, tad kāpēc, teiksim, šī Lazdu Laipa nebūtu par Madonas tikšanās vietu, jo... Arī no situācijas viedokļa vietiņi ir ļoti pateicīgi. Šeit savienojās vairākas mazpilsētas daļas, kas tādā kustībā varētu pāriet uz skolu teritoriju. Paredzams, ka Lazdu Laipa jaunajā veidolā būs pieejama vēl šoruden. Pašvaldība šim nolūkam atvēlējusi gandrīz 3000 latu.